Jēkabpils jauniešu pret vardarbību projektu ietveros notiek trīs radio raidījumu cikls par konfliktu risināšanu nevardarbīgā veidā, tā paaugstinot sabiedrības zināšanas par brīvprātīgo darbu un konfliktu risināšanas alternatīvām. Biedrības brīvprātīgie jaunieši saskārušies ar problēmu domstarpības skolās un konfliktu ārpus tām dažādu, piemēram, nacionālu vai sociālu iemeslu dēļ, jaunieši nav informēti par iespējām citādi risināt nesaprašanās, ja ģimenēs un apkārtējā sabiedrībā nav pozitīvas pieredzes, tāpēc arī notiek kautiņi vai apvainošana. Un šodien izskan mūsu pirmais radio raidījums – konfliktu nevardarbīga risināšana. Šodien pirmajā raidījumā piedalās Biedrības attīstības aģentūra 5 projekta aktivitāšu vadītāja Daina Anspaka, viņa arī valsts probācijas dienesta brīvprātīgā. Labdien! Labdien! Vispirms droši vien loģisks jautājums būs par to, kā izstrādās projekta ideja. Apkopojot jauniešu domas, mūsu projektos nonācām pie secinājuma, ka sabiedrībā ir jāizglīto jaunieši un ne tikai jaunieši par to, par veidiem, kā risināt konfliktus nevardarbīgā ceļā. Jo īpaši jauniešiem tas ir aktuāli iegūt prasmes, kā atrisināt konfliktus mierīgi. Piemēram, Biedrības attīstības aģentūra 5 jauniešu iniciatīvu projektā par sapratni pret vardarbību jaunieši atzina, ka konfliktu risināšana skolās pamatā notiek nevisai mierīgā ceļā un tāpēc ir nolēmuši ieviest skolu mediāciju savās skolās, kā piemēram tie ir Bīržu pamatskola un Dignājas pamatskola, vienas no skolām, kurās plānots, kurā jaunieši paši ievieš skolu mediāciju. Mediācija, ko tas īsti nozīmē, kas tas ir? Jā, mediācija Latvijas sabiedrībā ir jauns jēdziens. Reizēm ar mediātoru sabiedrībā saprot ģitāras, aksesuārus un rīkus un citas interesantas lietas, taču šodienas raidījuma kontekstā mediācija tas ir konfliktu risināšana nevardarbīgā veidā. Drīkst piemēru? Protams. Jā. Piemēram, māsa ar brāli ir sastrīdējušies par pēdējo apelsīnu. Gan māsa, gan brālis bija nolēmuši apelsīnu izmantot savām vajadzībām, un neviens no viņiem nevēlējās piekāpties un atdot apelsīnu otram. Abi jau pēc nopietnas vārdu pārmijas steidzās pie mammas, lai viņi atrisinātu konfliktu. Kā jūs domājat, ko darīja mamma? Tā, man ir kaut kas jāsaka. Jā, pamatā cilvēki atbild, ka māte sadalīja apelsīnu uz pusēm. Taču nē, māte nesadalīja apelsīnu uz pusēm, bet pavaicāja abiem bērniem, ko viņi katrs nolēmuši ar apelsīnu darīt. Meita atbildēja, ka apelsīns ir vajadzīgs, lai uzceptu torti, dēls, ka vēlas izspiest sulu. Tā kā meitai vajadzēja tikai miziņas tortes smaržai, tad māte sadalīja apelsīnu dēlam atdodot augļu mīkstumu, bet meitai miziņas. Konflikts bija atrisināts, izzinot konfliktā iesaistīto pušu patiesās vēlmes un dodot viņiem iespēju pašiem nolemt konfliktu, kā atrisināt mierīgā veidā. Un tāda tad arī ir mediācijas pamatbūtība. Viena neitrāla mediātora vadībā pusēm ir iespēja noskaidrot katra patiesās vēlmes, izsakot savas emocijas par konfliktu un mēģinot vienoties par konflikta risinājumu. Tātad tas ir brīvprātīgs process, kuru vada neitrāls mediātors, cilvēks, vidutājs, un šī procesa rezultātā puses var panākt vienošanos un izlīgt. Varbūt arī par šo atjaunojošo taisnīgumu. Kas šis ir par terminu? Jā, atjaunojošais taisnīgums ļoti bieži iet blakus mediācijai, jo mediācija ir viens no atjaunojošā taisnīguma metodēm. Un runājot par šo jēdzienu, atjaunojošā taisnība filozofija ir tāda, ka konfliktā vienmēr rodās kaut kādas nesaskaņas un problēmas, un atjaunojošā taisnība filozofijas centrā ir pušu īstās vajadzības un viņu mērķi, lai tos izzinot un vienojoties par sev pieņemamu risinājumu, varētu pēc iespējas atjaunot to stāvokli, kāds ir bijis pirms konflikta. Vai šis termins ir pieejams mediācija, tas ir tas kā jauns
Ja tam jau ir kaut kāda senāka vēsture, no kurienes tas ir radies? Īsumā par Latviju. Latvijā šis jēdziens ir samērā jauns, un līdz šī gada jūlijam bija Tieslietu ministrijā izveidota darba grupa, kura pieņēma mediācijas likuma projektu. Un es ceru, ka ar šo te tādu startu un dažādu biedrību un tiesu un citu valsts institūciju, un ne tikai valsts institūciju starpniecību, būs iespēja šo jēdzienu novienādot. Bet vispār mediācijai ir sena vēsture, un nu, tā saknes vieni meklē senajā Ķīnā, vieni Kanādā 70. gados, bet man pašai tāds tuvs, jo ļoti labi uzskatāms piemērs ir Jaunzēlandes aborigēni, kuri savus konfliktus risināja tādās cilšu apspriedēs. Bet, piemēram, ja ciltī bija notikusi slepkavība, tad slepkavu nesodīja nāvi vai ieslodzījumu, bet senāko cilts vecajiem kopā tika nolēmts, ko darīt, un visbiežāk slepkavam vajadzēja rūpēties par noslapkavību. Ko tā ģimene kā par savējo. Šis, protams, ir ārkārtīgi tāds smags un varbūt piemērs no krimināla tiesībām, kas daudziem klausītājiem varētu izraisīt emocijas. Protams, ka mūsdienu sodošai taisnīgumam un sodošai tiesvedībai, kas ir tā kā pretēji atjaunojošai taisnīgumam, ir sava jēga un sava pozitīvā pieskaņa, taču tai paralēli viennozīmīgi var attīstīties atjaunojošais taisnīgums, kurā centrālajā vietā ir tieši cietušais un cietušā vajadzību izzināšana un maksimāli iepriekš pastāvošā stāvokļa atjaunošana. Jā, šeit mēs atkal saskaramies ar šo atjaunojošo taisnīgumu. Tad sanāk tā, ka it kā šī mediācija jau ir bijusi attīstīta senā senatnē, bet patiesībā tikai šobrīd tā tiek tā kā apzināta. Jā, nu šobrīd tas jau ilgst vairākus gadu desmitus, jo Rietumu Eiropā, Kanādā bija piemērs, kad jaunieši nodedzināja tiltu, kurš bija vēsturisks mantojums, un tad tur pirmo reizi tika pielietota tāda izlīguma sanāksme, jeb apļa mediācija, kurā bija iespējams sanākt kopā gan jauniešiem, gan arī visiem sabiedrības locekļiem, kuriem kaut ko nozīmēja šis tilts, un izrunāties un vienoties par to, kādam vajadzētu būt tam sodam. Jauniešiem. Jo praksē bieži vien pat 80%, kā liecina biedrības mediācija.lv un mediācija un ADR statistika, mediācijas gadījumi beidzās pozitīvi, ka puses izlīkst un vienojās par abām pusēm pieņemamu risinājumu. Jā, un Latvijā šī kustība, nu, faktiski aizsācēja ir cietušo atbalsta centrs ar savu harizmātisko līderi Laimu Zelmeni, kuri jau no 90. Gadiem sāk runāt par mediāciju un par izlīgumu Latvijā, kā nākošie, protams, ir dažādas valsts institūcijas, tiesneši, kuri jau pielieto arī savā praksē mediācijas metodes, arī policija, un es ļoti saku lielu paldies tieši tiem policijas inspektoriem un vadītājiem, kuri popularizē un izmanto savā darbā mediāciju, arī prokurori un advokāti un nu, citi gan tiesu sistēmā, gan netiesu sistēmā iesaistītie cilvēki pielieto mediācijas prasmes savā darbā. Un kā neliels piemērs ir, piemēram, Amerikā ir uzskats, ka vislabākās mediātors ir mājasēmnieces. Tas savukārt nozīmē, ka nevienmēr jābūt ir tai juridiskai izglītībai, lai būtu veiksmīgi spētu cilvēks novadīt mediāciju. Un vēl kas ir no Latvijā pirmajiem mediācijas aizsācējiem, tas ir valsts probācijas dienests, kuri savā praksē ir pārņēmuši labo praksi no Norvēģijas pieredzes mediācijas jomā, un valsts probācijas dienestā jau arī dzen jau no 90. Gadiem tiek pētīts, kas ir mediācija, un tas tiek ieviests mūsu likumos un izmantots praksē gan ar nosaukumu izlīgums, bet par to sīkāk noteikti var pastāstīt valsts probācijas dienesta pārstāvi. Jā, un par šiem pārējiem tematiem mēs turpināsim nākamajos raidījumos. Paldies jums šodien par sarunu. Paldies!